Bebnes vispār izglītojošā un profesionālā vidusskola ir Ilūkstes novada pašvaldības izglītības iestāde. Skola, izņemot vispārējo vidējo un pamata izglītību, piedāvā apgūt arī profesionālo izglītību. Profesiju var iegūt mācoties 3 līdz 4 gadus, ja students ir beidzis 9 klases, un pusotru gadu jau ir iegūtā vidējā izglītība. Bebnes vispār izglītojošā un profesionālā vidusskola piedāvā tādas profesijas kā veterinārā ārsta asistents, pavārs, ēdināšanas pakalpojumu speciālists, kā arī ekoturisma speciālista izglītības programmu. Mācību iestādē ir parādījušies arī jaunumi. Mums ir arī tādas divas jaunas programmas. Viena no programmām ir bērnu aprūpē aukle. Mēs zinām, ka šobrīd bieži vien vecāki izvēlās diezgan ātri iet darbā, un tad nav kas pieskata šo mazo lolojumu. Ir iespēja apgūt un apgūstot šo profesiju. Aukle ir iespēja gan reģistrēties kā pašnodarbinātai personai, gan strādāt pirmskolas izglītības iestādēs, bērnu aprūpes centros un arī citos centros, kas ir saistīti ar bērnu pieskatīšanu. Un otrs jaunums, ko mēs piedāvājam šogad, tas ir koku izstrādājumu specialitātē. Pie mums var apgūt gan arodu izglītību 3-gadīgo, iegūstot galvenieku kvalifikāciju, gan mēbeļu galdnieku 4-gadīgajā programmā. Izglītības iestādē cilvēku skaits mācību grupā ir neliels, un tas pedagogam dot iespēju individuāli palīdzēt katram skolēnam, kas paaugstina mācību procesa rezultātus. Tāpat Vēbrenes vispār izglītojošā un profesionālā vidusskola piedāvā skolēniem dienesta viesnīcu, stipendiju līdz 120 eiro mēnesī, zirgu izjādes un citas aktivitātes. Papildus informāciju par Vēbrenes vispār izglītojošo un profesionālo vidusskolu un izglītības iestādes piedāvātajām izglītības programmām jūs varat uzzināt atvērt to durvju dienās, kas skolā norisināsies 10. un 25. aprīlī 2010. Vai zvanot pa tālruņiem 654-259-66, 292-52-659 un apmeklējot mācību iestādes mājas lapu www.bebrene.lv. Bebrenes vispār izglītojošā un profesionālā vidusskola. Skola tieši tev!